Re, viss ēters ir te! Smiltenē tiks sākts vērienīgs novada skolu tīkla pētījums, lai ne tikai izskaitļot, kura mācība iestāde varētu būt slēdzama, bet pierādīt, ka skolai ir daudz plašāka loma vietējā kopienā. Sadarbībā ar Vidzemes augstskolas pētniekiem iecerēts skrupulozi novērtēt skolu tīkla ietekmi uz sociāli-ekonomisko un kultūras vidi. Smiltenes novadā ir viena profesionālās izglītības iestāde – tehnikums, viena vidusskola un virkne pamatskola un bērnu dārzu. Tā kā novads vēlas sagatavot izglītības nozares stratēģiju laika posmam līdz 2028. Gadam, izlēmts, ka vispirms nepieciešama pamatīgāka situācijas izpēte. Tāpēc kopā ar Vidzemes augstskolu uzsākts plašāks kvalitatīvs un kvantitatīvs pētījums. Smiltenes novadam vēl vecajam novadam. Bija, protams, tāds, varētu teikt, tāds ļoti matemātisks, precīzs pētījums, taču man šķita, ka pietrūka vairāk tām kopienu jautājumu, varbūt konkrēto pagastu vai skolu ietekmes uz to vietu ne ciparu zonā, ja tā varētu teikt. Arī bez matemātikas nevar iztikt, arī šie te finanšu rādītāji ir tikpat svarīgi, bet līdztekstam, Ir kaut kādi arī sociālie un kultūras vides ieguvumi vai zaudējumi, kur arī ir, nav nenozīmīgi. Lai uz skolas lomu vietējā kopienā palūkotos plašāk, Smiltenes novadā īstenotajā pētījumā aicināti piedalīties ne tikai skolēnu vecāki un skolotāji. Uzrunās arī konkrētas mērķi grupas, piemēram, vietējos uzņēmējus, kā arī no jau slēgto Brantu un Birzuļu pamatskolu apkaimju iedzīvotājus. Būtiski ir tas, ka daudz citi pakalpojumi, pašvaldības pakalpojumi seko līdz skolām un tad tieši pētniecības institūts, kas ar šo nodarbojas, padziļināti gribēja izpētīt to ietekmi, kas tad no tā pagasta vai nu pazūd, vai tiek atņemts vai mainās, ja, piemēram, tā iestādē beidz pastāvēt tajā vietā. Kāda skolas slēgšana pārtrauc veselu virkni saišu ar kultūras namu, bibliotēku, ēdinātājiem un tam līdzīgi. Taču pētījuma veicēja akcentē, ka mērķis nav izlemt, kuras skolas slēgt, optimizēt vai reorganizēt, bet galvenokārt pieņemt pamatotus un iedzīvotāju interesēm atbilstīgus lēmumus izglītības jomā. Paredzams, ka pēc datu apkopošanas sabiedrība ar Smiltenes novada skolu tīkla attīstības pētījuma rezultātiem varētu tikt iepazīstināta gada beigās. Zana Eniņa, Vidzemes televīzija.